Visiem tirgotājiem, kuri plāno piedalīties tirdziņos Rīgā, šogad jāizmanto pelēkās krāsas teltis, tā nesen nolēma Rīgas dome. Tirgotāju vidū šis ir nepopulārs lēmums, jo tas nozīmē, ka šogad daudziem būs jāiegādājas jaunas šīm prasībām atbilstīgas nojumas. Rīgas mērs Mārtiņš Staķis šorīt redzījumā rīta panorāmu skaidroja, ka regulējuma pieņemšana bija neizbēgama, bet izraudzītā krāsa esot sadarīga ar Rīgas jauno dizainu. Mēs esam UNESCO mantojums, un piemēram, tad, kad mēs uzstādījām ūdens šos brīvkrānus, tad mums bija ļoti lielas diskusijas par to, kādā krāsā tiem tad būtu jābūt, kādā mēs drīkstāt. Un beigās mēs vienojamies, ka tie drīkst būt arī zaļi, ka visam nav jābūt melnam, bet jā, UNESCO mantojums un centrs uzliek tādu zināmu atbildību šajā jautājumā pārāk neaizrauties ar krāsām. UNESCO vadlīnijas ir rakstīts pelēks? Nē, tas, protams, nav, bet ja mēs pateiktu, ka tur piemēram būs visas celtas rozā un esam Vērmanas parks, kurš ir UNESCO. Ko mantojam parks, es domāju, tur būtu liela iebilduma. Zonu zaļas? Iespējams, bet šī pelēkā krāsa, kas ir izveidota šo te kopējo Rīgas dizainu, viņas patiešām izstās lieliski. Prasības par konkrētas krāsas nojumēm būs tirdziņos, kas notiks Vērmanas dārzā, esplanādē un citviet.